Kopš uzvirmoja skandāls ar valsts ieņēmumu dienestu, gan politiķi, gan arī amatpersonas ir uzsvērši to, cik efektīvi strādā nodokļu inspektori kaimiņos Igaunijā. Darbinieku skaita ziņā daudz mazākajam dienestam izdodas nodokļos iekasēt daudz lielākas summas. Kāpēc tā un kādas ir būtiskākās atšķirības? Linda Krūmiņa devās uz Tallinu, kur tikās ar Igaunijas ieņēmumu dienesta ģenerāldirektoru Marku Helmu un turpinām ar interviju. Okay, Mr. Helm, nice to meet you and thank you for talking to Rīta Panorāma. Helm kungs, prieks iepazīties un paldies, ka piekritāt intervijai ar Rīta Panorāma. Valsts ieņēmuma dienests un tas, kā tas darbojas, pat laban ir ļoti aktuāla tēma Latvijā. Jautājums, kas daudzus nodarbina, kādēļ Igaunijā strādājat efektīvāk salīdzinājumā ar Latviju, kaut arī jums ir mazāk darbinieku. Thank you for this compliment. Paldies par komplimentu. Jā, uzskatām, ka patiešām mums labi veicas. Mēs sadarbojamies ar mūsu uzņēmējiem. Svarīgākais, ka sabiedrība mums uzticas. Mēs esam 4. Vietā pēc sabiedrības uzticības indeksa. 4. Vietā kā institūcija, kurai visvairāk uzticas? Jā, mums priekšā ir glābšanas dienests, policija, 911, reizēm arī bruņotie spēki. Mēs maināmies pozīcijām, bet muita un ieņēmumu dienests ir ļoti augstā vietā. Un tā ir milzīga priekšrocība, ka mūsu cilvēki, mūsu nodokļu maksātāji mums uzticas. So this one thing that also our ministry... Mūsu finanšu ministri ir uzsvērusi, ka jūs iekasējat daudz vairāk naudas nekā nodokļu inspektori Latvijā. Jā, ja skatāmies statistiku, tā tiešām ir. Tomēr es esmu nonācis pie secinājuma, ka nodokļu inspektori patiesībā neiekasē naudu. Kā tad viņi to dara? Mēs vienkārši iekasējam naudu, ko uzņēmēji mums brīvprātīgi maksā. Lielākā daļa nodokļu valsts kasē ienāk pēc brīvprātības principa. Lai tā notiktu, ir jāsadarbojas ar uzņēmējiem, un šajā ziņā mums tiešām veicas labāk salīdzinot ar Latviju. Un kā jūs to esat panākuši? Mums ir ļoti augsta līmeņa sadarbība uzņēmēju organizācijas, uzņēmēju kameras. Mēs strādājam ļoti cieši kopā. Būtiski arī, ka mūsu pakalpojumi un dažādie e-risinājumi ir ērti un kvalitatīvi. Tiesa, šobrīd plānojam tos atjaunot, jo uzskatām, ka daudzi risinājumi ir novecojuši, bet mēs strādājam patiešām labi un nomaksāt nodokļus Igaunijā ir ļoti vienkārši. Vienalga, vai jūs esat fiziska persona vai uzņēmums. Jāsaka, Igaunija patiešām ir slavena ar saviem e-risinājumiem. Vai varat par tiem pastāstīt plašāk? Varu pastāstīt, ko vēlamies izdarīt nākotnē. Jums ir taisnība, mūsu e-risinājumi strādā jau gadus 15 un ir ļoti veiksmīgi. Tomēr šobrīd uzskatām, ka mūsu informācijas tehnoloģijas ir novecojušas, tāpēc ir jārada jaunas. Mēs visu veidosim no nulles, gribam atbrīvoties no nodokļu deklarācijām. Kā jums tas izklausās? Nu, tas jau izklausās kā nākotnē. Igaunija kļūs par to valsti, kur uzņēmējiem nebūs jāiesniedz nodokļu. Deklarācijas. Mūsdienās tas ir iespējams. Kāpēc joprojām turēties pie vecajām formulām? Tā vietā, lai jūs iesniegtu mums savas deklarācijas, mēs varēsim informēt jūs. Ja gribat dalīties ar datiem, mēs to izdarīsim jūsu vietā un jums būs jārūpējis tikai par savu biznesu. Tātad jūs ievāksiet visu informāciju un analizēsiet? Jā, tas ir ļoti vienkārši. Pieņemsim, mums ir uzņēmums un jūs man maksājat algu. Ja darāt to caur banku, šī informācija nonāk arī ieņēmumu dienestā par konkrētajām transakcijām. Dienests aprēķinās nodokļus un nosūtīs rēķinu uzņēmumam. Jums būs tikai to jāapmaksā. Nevajadzēs tērēt lieki laiku un aizpildīt jebkādas deklarācijas, lai nomaksātu nodokļus. Tas ir svarīgi, jo ja uzņēmējiem ir sajūta, ka viņi var brīvi strādāt, ka nav liekas kontrolas no valsts puses, tas ārkārtīgi paaugstina nodokļu nomaksas morāli. Ja jums būtu tagad jāmin būtiskākie e-risinājumi, kam pat laban ir lielākā joma jūsu darbā, kādi tie ir? Nesen mēs ieviesām PVN kontrolas sistēmu. Latvijā tāda jau ir. Šī sistēma nozīmē, ka mēs savstarpēji pārbaudām uzņēmumu izrakstītos rēķinus. Tas ļāv iekasēt papildus 100 miljonus eiro vienā gadā un arī strauji paaugstināja cilvēku nodokļu nomaksas morāli. Mēs esam ieviesuši darba spēka reģistru, kas ļauj uzņēmējiem reģistrēt darbiniekus, izmantojot savu telefonu vai ļoti vienkārši mūsu mājaslapā. Ja nodokļu maksātājiem ir parādi, viņi var izmantot mūsu sistēmu, lai paši ģenerētu nodokļu parādu atmaksas grafiku. Un tas ir tikai loģiski, jo mēs, ieņēmumu dienests, nezinām uzņēmumu naudas plūsmu. Uzņēmēji to zina, un mēs viņiem uzticamies. Ja jums ir grūtības nomaksāt nodokļus konkrētā datumā, sastādiet grafiku, kad jūs varēsiet to izdarīt.
Pats svarīgākais ir uzticēties. Valsts nevar vadīt biznesu, ļaujiet uzņēmējiem strādāt. Uzticēšanās, protams, ir laba lieta, taču jums noteikti arī nāks cīnīties ar krāpniekiem. Jā, bet nav iespējams cīnīties ar krāpniecību, ja uzņēmēji paši to neatbalsta. Ja biznes nesaprot, ka cīņa pret krāpniecību ir vajadzīga, par nemaz nesāk. Un jūsu uzņēmēji viņi tiešām to arī izprot? Jā, protams, piemēram, automašīnu nozare. Mums bija milzīga problēma. Igaunijā tika ievestas automašīnas un par tām nemaksāja nodokļus. Domājām, kā to risināt. Automašīnas tika reģistrētas, bet uzņēmumi, kam par tām jāmaksā nodokļus, tikmēr beidza pastāvēt. Apspriedāmies ar transporta aģentūru. Kāpēc automašīnas tiek reģistrētas tik ātri? Vienojāmies ar nozari, ka turpmāk reģistrācija notiks 30 dienu laikā. Šajā periodā uzņēmums sniegtu visu informāciju par sevi un apliecinātu, ka spēj nomaksāt nodokļus. Uzņēmēji piekrita. Darām tā, esam ar mieru, ka reģistrācija būs laikietilpīgāka. Šī problēma pastāvēja gadiem un mēs to atrisinājām mēnešu laikā. Esmu nonācis pie izpratnes, ka valstī arvien vairāk ir jādomā tā, kā to dara privātais sektors. Kā nopelnīt naudu? Kā nopelnīt naudu sabiedrībai? Un tikai daļu šīs naudas mēs varam iegūt nodokļu veidā. Mēs nedrīkstam uzstādīt nodokļus kā svarīgāko pozīciju. Nē, mums jādomā, kā kopā ar uzņēmējiem nopelnīt un kuri ir tie projekti, kas nes peļņu. Vai politiķi un vai valdība pilnībā izprot šo jūsu pārliecību? Es esmu iepazīstinājis finanšu ministru ar savām idejām. Viņam tās patīk. Zinu, ka uzņēmēji mani ļoti atbalsta ļoti. Un arī ierēģņu līmenī tas ir jāskaidro un jāskaidro. Nav iespējams paaugstināt nodokļu ieņēmumus, ja neaug ekonomika. Vispirms ir jāaudzē ekonomika, tikai tad sekos lielāki nodokļu ieņēmumi. You can't raise the tax revenue. How free are you yourself to work with your employees? Cik brīvs esat jūs strādājot ar saviem padotajiem un nosakot viņiem algas un prēmijas, nu vai arī atlaižot cilvēkus, kuri neieder šajā darbā? Esmu saticis daudzus privātā sektora menedžerus, kuri ir greizsirdīgi uz mani. Mans ieteikums Latvijai un arī daudzām citām valstīm ir necentieties pārlieku regulēt savu ierēdniecību, vienkārši uzticieties. Atrodiet labus menedžerus, iedodiet viņiem naudu un sagaidiet rezultātus. Ir jāuzstāda pareizie mērķi, nevis jāizraujas ar regulēšanu. Runājot par algām, vienīga alga, par kuru man nav nekādas teikšanas, ir manējā. To nosaka ministrs, visas pārējās nosaku es. Un man ir pietiekami lielas iespējas, lai es motivētu savus darbiniekus. Man ir 43 miljoni eiro gadā manam darbinieku štatam, un tā ir tikai mana darīšana, kā es to stērēju. Ja jautājat par korupcijas risku dienestā, šeit strādājošiem ir laba reputācija un lielāka alga nekā vidē Igaunijā. Mūsu nodaļu vadītāji ir vislabāk apmaksātie ierēģiņi valstī. Ja cilvēkam ir sajūta, ka šis ir darbs, ko viņš negrib zaudēt, jautājums par korupciju izzūd. Protams, reizēm gadās cilvēki, kas to nesaprot, bet tāpēc ir iekšējās kontrolas mehānismus. Vai jums ir viegli atbrīvoties no šiem cilvēkiem? Vairāk vai mazāk, jā. Jūs vairāk kārt sarunas laikā minējāt jēdzienu nodokļu nomaksas morāli. Cik augsta tā ir Igaunijā? Vai jūsu cilvēki ir iecietīgi pret tiem, kuri izvairās nodokļiem, vai tomēr nav? I think that we have done huge step in better position. Domāju, pēdējos 10 gados esam spēruši milzīgu soli, lai situāciju uzlabotu. Kā saka mūsu prezidents, tu nevari piekukuļot datoru. Ja e-risinājumi ir ērti un veiksmīgi, cilvēki, jo īpaši jaunā paudze, uzskata, ka viņiem nav vajadzības krāpties. Viņi grib dzīvot kā pienākas un dzīvot brīvi. Nodokļu nomaksas morāli nav atkarīga tikai no ieņēmumu dienesta, bet arī no tā, kā valsts izlieto nodokļos iekasēto naudu un kā uzvedas politiķi. Department. It depends how the state money or revenue money is used. Tiesa, lai nodokļu nomaksas morāli attīstītos, cilvēkam ir jāredz kādus labumus viņi pretī gūst, maksājot šos nodokļus. I see more and more.
Domāju, ka viņi to redz arvien vairāk. Tiesa, kā teica viens advokāts, viņš nepazīst nevienu pie skaidras saprāta esošu cilvēku, kurš patiešām grib maksāt nodokļus vai aizpildīt nodokļu deklarāciju. Tas ir dabiski, ka mums nepatīk maksāt nodokļus. Bet mēs visi saprotam arī to, ka ja mēs nemaksāsim nodokļus, mums nebūs mūsu valsts. We understand that we are paying taxes if we don't have our own country.